Sveiki, gameri! Tātad iegādājos procesoru i7 8. paaudzes 8700K un līdz šim man bija pamatplate Gaming MSI ar Z270 čipsetu. Diemžēl izrādās, ka tā plate neuztur 8. paaudze. Nācās iegādāties tādu pašu pamatplati, tikai ar 8. paaudzes procesoru uzturēšanu. Plate tātad ir uz Z370 čipseta, iepriekšējā bija uz Z270 čipseta, un vizuāli viņas tūlītās salīdzināsim. Tātad šī ir vecā pamatplate, vizuāli kā izskatās. Līdzās izpakosim ārā un paskatīsimies, ar ko komplektācija atšķirās no iepriekšējās plates un šīs plates. Tātad pati plate. Korlons. Lāciņš. Tad instalācijas driveru disks, tāds bukletiņš, tad ir uzlīmīts marķēšanai SATA vadiņus un viss pārējos kabelīšus, tad instrukcija, kā pievienot procesoru uz pamatplates un kūleru piestiprināt. Un galvenais manuāls, bet līdzīgais kā iepriekšējā komplektācijā. Tad no vadiņiem mēs redzam, ka tie ir divi SATA kabelīši. Tad tie ir LED apgaismošanas kabelīši pagarinājums. Šeit izrādās vēl divi, tātad šajā komplektā ir 4 SATA kabelīši. Tad redzam, kad ir MSI speciālais SLI kabelīts, ar ko savienot divas videokartes un muguriņa. Un vairāk arī šajā iepakojumā nekā nav. Jā. Tā, tagad pievērsīsim uzmanību pašai pamatplatei. Tā, šo saliksim pakaļ iekšā. Tā, pamatplate. Kas tad ir jauns, vai tas pats, vai kaut kas pamainījies. Tas. Ko jau laukā? Ko tad te mēs redzam? Tāpat tās kā iepriekš 4 atmiņas moduļu sloti, tad 3 PCI lielie sloti, PCI Express un PCI Express 1, 3 mazie slotiņi un PCI Express 16 skaitās šie abi divi sloti un viņi vēl ir tādā tā kā metāliskajā rāmītī, lai stingrāk turētos videokartes iekšā. Tā no barošanas, tā tad barojās ar 8 pinu procesoru barošanu no barokļa, tad pilnais barošanas konektors priekš barošanas bloku, kas baro visu pamatplati, tad 2 MSATA 2 soketi priekš SSD diskiem. Pats procesors sokets ir tieši LG1151 un paredzēts 8. paaudzes procesoriem uztur no i visiem 357. Un tur bija arī Pentium un Celeron versijas. Tā, no portiem mēs redzam, ka ir
vēl vecais PS2 standarts kombinētais, tur var gan pelīti, gan klaviatūras praust iekšā, divi USB 2 porti, tad ir divi iPorts priekš video signālu, tad ir apakšā redzams Type-C, tas saucamais USB 3.1 Generation 2, un augšā ir A versija tam pašam Type-C saucamam portam. Tad ir 4 USB 3.1 ar Generation 1 versiju un viens HDMI izejas signāla konektors. Un šeit atšķirībā no iepriekšējās plates es redzu, ka ir skaņas kartē paredzēts vēl arī optiskais pieslēgums. Bet vizuāli varētu teikt, ka plates ir ļoti līdzīgas, ja salīdzina ar šo iepriekšējo. Šī iepriekšējā uzturēja tikai 6. un 7. paaudzes procesorus, bet vizuāli uz pirmo acu uzmetiem pilnībā pat atšķirt nevarētu, pat arī konektori uz aizmugurējā paneļa izskatās ļoti līdzīgi, izņemot skaņas kartē nav optiskās izejas, bet tā viss izskatās kopumā tāpatās. Nu ko, mēģināsim likt iekšā šo te jauno procesoru, un pēc tam arī pamēģināsim uz SLI ielikt divas videokartes. Mēģināsim divas jaudīgas 1080 Ti overclockotās MSI videokartes saslēgt kopā.